Un turpinām ziņas. Ogrei gadu tiek atjaunot kāda no centrālajām ielām, bet grantētās ielas, kuru kopgarums ir ap 60 km, ir gandrīz tikpat bedrēns kā lauku ceļi. Turklāt remontdarbu laikā mazās ieliņas kļūst par neoficiāliem apvedceļiem, un automašīnu skaits uz tām būtiski pieaug, nodarot būtisku kaitējumu jau tā gadiem neremontētajiem segumam. Un no Ogres Sandra Lētāne. Laika apstākļi šosiem būvniekiem esot labvēlīgi, tāpēc praktiski bez tehnoloģiskiem pārtraukumiem jau kopš novembra notiek Brīvības ielas rekonstrukcija Ogre. Tie darbi, kas šobrīd tiek veikti, tas ir lietus kanalizācijas izbūve, brauktumves seguma pamatkārtnes izbūve, tas ir pieļaujams, jo temperatūras ir plusos, nedaudz mīnusos, tas ir pat nedaudz labāk, jo, kā jūs redzēt, mazāk ir dubļi un 1,6 miljonus eiro vērto projektu, kurā 1,7 km garš ielas posms iegūs jaunu asfaltsegumu, gājēju celiņu un jaunu apgaismojumu plānots pabeigt līdz jūlija beigām, bet tikmēr satiksmi tiek organizēta pa vienu joslu un regulējot to ar 4 luksforu palīdzību. Tie, kuri gaidīt nevēlas, meklē apkārt ceļus pa grantētajām ieliņām, tādējādi nokaitinot to patstāvīgos iedzīvotājus, kuriem jau tāpat gadiem nāks pārvietoties pa dziļām bedrēm. Nu, diezgan drūmi. Drūmi, bedrēns. Tā jau viņa pavasaros nerūkst sevišķi, bet nu, tās bedres veidojas. Mēs vasarā putekļos mirstam nost, vai neik nav ko elpot. Pavasaros, rudeņos mēs slīkstam dubļos. Mēs pagalmā vienkārši nevaram iebraukt. Par to, ka mazajām ieliņām radusies papildus slodzi, zingam projektu vadītājs gan ielu apsaimniekotājs. Ielas tikšot nogreidrēts, kad būs piemērot laika apstākļi, bet būtiski uzlabojumi gan nesot gaidām. Attiecīgās vietās, kur būs nepieciešams tik sveikta grants seguma atjaunošana, pievesta jauna grants. Protams, cerēt uz tādu kardinālu pasākumu, ka tūlītā šīs visas ielas tiks noasfaltētas, protams, tas ir nereāli. Situācija uz grantētajām ielām varētu mainīties, apgūstot pašvaldībai piedrošo grants karjeru. Ogres ielu kopgrums ir 123 km, no tām 60 ir ar grants segumu un lielākoties visām nepieciešams kārtīgs remonts. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.